vairāk vai? Man bet tā, Daga, kādi tev gadījies? Man ir sirds i popkorns. Edvard? Man ir mašīna i zirgs. Man ir ausmeņa i banans. Tā ir labi. Ok, kā mēs tagad daram? Edvard, piezavīnējies? Tu runās, ja? Tas var pamēģināt. A, jo esi sātu no darba radējā, gribīsies nasku un na banandu, bet ausmeņā. Labi. Turpinām? Jā, mēs turpinām. Te. Mūna mašina ir kā murgs, bet brauc gan kā zirgs. Opa! Labi. Tā. Jā, tas bija esi, bet... Tāds blīziņas rikteiks. Jā. Tā. Un tagad? Tagad ir pārdējais setups. Jā. Skat, ir labi? Vai tev savādi? Jā, labi. Labi, Sinti, labi. Ļoti labi. Izvinošu, es izdomošu, izvirkšu, nesu, ko es varu izvirkt. Tā, Daiga, tu esi gatava? Da. Labi. Jā, kā? Daudzās sirds man kā ir troka, jo man nav darba. Viss, kas atliktīt uz goru, i vērtīs kinu, jās popkornu. Pīci brainumi.